Līdz ar pavasara atnākšanu Salaspils ielās pagaidu darbos rosās cilvēki, kas sakūp zaļo zonu un rūpējas par tīrību. Viņu darba vietas nodrošina īpaša programma, bet skolēniem, kuri vasarā arī vēlēsies nopelnīt kādu latu, darba tirgu vispārējā kārtībā būs jākonkurē ar pieaugušajiem. Uzrunāties salaspiliešu uzskata, ka tas ir praktiski neiespējami. Slažnā. Grūti. Pats arī meklē darbu. Lai gan es jau skolu esmu beidzis, darbu nevar atrast. Skolēniem būs vēl grūtāk. Šaubos, pieaugušie nevar atrast neko. Ļoti maz darba vietu tieši Salaspilī. Galvenokārt šai darba vietas ir tikai vīriešiem. Lai kaut mazliet palīdzētu, Salaspils pašvaldība jau trešo gadu piedāvā vienu mēnesi vasarā pastrādāt skolēniem no trūcīgām vai maznodrošinātām ģimenēm. Bērnam no ģimenes, kurai varbūt nav šis status, tā varbūt kļūtu par vasaras izklaišu vai kabatas naudu, tad lielai daļai šo ģimeņu šis bērna darbs un šis ieguldījums ir tiešām ļoti nozīmīgs. Pieteikšanās sākusies pirms nedēļas un uz galdi jau gūst vairāk nekā 120 iesniegumu. Finansējums gan piešķirts 48 darba vietām, tomēr iespējams, ka tiks atrasts papildus finansējums un darbu dabūs vairāk skolēnu. Galvenokārt bērni strādās apsaļamošanas darbos, kā arī bibliotekā, bērnu dārzos un citās pašvaldības iestādēs. Palīgus gaida arī bērnu dārzā Ritenītes. Mans princips ir, ko es viņam vienmēr uzsveru, kad ir jāiemācās novērtēt to lata vērtību. Ir vienkāršāk paprasīt mammai, bet tas lats ir jānopelna. Un to es arī vasarā praktiski bērniem arī lieku saprast, ka tas lats ir jānopelna. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.